Dziesmu spēles darbība risinās kādā Nabagleju pagastā, kurā vietējā jauniešu vokālā grupa uzvarējusi televīzijas šovā un pagastam uzradusies sava miljonāra. Visu stāstu personāžus vieno diezgan sarežģītas radusaites, bet visu notikumu fonā izceltas atšķirīgu paudžu varoņu kaislības mīles frontē. Nu, principā, gabals par mīlestību, jā. Par mīlestību, par cilvēku satikšanos, arī par nesatikšanos. Nu, ko vēl vasarā vajag? Mūsu izrādē ir tā, kā mēdz būt arī dzīvē, ir ļoti vienkārši nozīmīgi notikumi. Tieši tie nozīmīgie notikumi ir ļoti vienkārši. Un arī šeit ir tāpat. Par uzvedumu varoņu stilu, kas maksimāli pietuvināts šķietamās Nabagleju pagasta modē 70. Gadu stilistikā, parūpējusies modas mākslinieci Šeila. Tātad mākslinieci liks tā, tu pieti, ir bāts, audi, kas tu domā, liks zeltu vai zeltu no putsotrapa krāsu. Tā nenotiek, tā nav. Tu skaties mājās kapī un tu redzi, oh, šī blūzīte, baigi labdarē šī blūzīte. Tāpēc ir diezgan daudz no mani mājas skapja. Tu ieraugi savu skaisto zeltu ar dzeltenām sarknām puķēm galdāt un saproti, visu tu galdāt neesi galdāts. Tu esi Jolandas Kleita. Stāstā ar laimīgām beigām sapulcināti ap 20 Latvijā atpazīstamu dziedātāju, aktieru un dejotāju. Dažiem no viņiem šī būs debīt dziesmu spēles žanrā. Tā kā šis ir teātris, tā ir milzīga atšķirība, jo šeit ir jātēlo, te nav vienkārši jānodzied dziesma. Līdz ar to šī ir šoreiz man tāda pilnīgi jauna un vienreizē iespēja iemācīties kaut ko jaunu, iegūt šo pieredzi un baudīt procesu. Man šoreiz ir kolosāla loma, man ir bezvārdu loma, bet es esmu fotogrāfs Orfejs, ja, fanātisks fotogrāfs Orfejs, kas specializējies Latvijai ļoti nezināmā virzienā. Viņš fotografē pārsvarā gliemežus. Dziesmu spēles Muļķa sirds pirmizrāde jau šovakar Saulkrasta estrādē, bet pēc tam izrādes vēl septiņās Latvijas pilsētās. Līga Gaigala, Harijs Katlaps, Latvijas televīzija.